Bezdarbība, internetā redzētie piemēri un uzskats, ka man par to nekas nebūs, tie ir tikai daži no iemesliem, kāpēc jaunieši pārkāpja likumu. Lūdzas iedzirkņa krimināla policija aprīļa beigās iepriekš sāktu kriminālu procesu gaitā aizturēja vairākus aptuveni 20 gadus vecus jauniešus, kas bija iecerējuši citu jauniešu vidū realizēt psihotropās vielas. Aizturēšanas rezultātā tika izņemta marihuānai līdzīga viela, diezgan liels apjoms, kopumā kaut kur pie 290 grami izžāvētas, tāpat vēl tikā uzietas kratīšanā holicinogēnās sēnes. Lai noteiktu vielu precīzu sastāvu un daudzumu nozīmētas ekspertīzes, bet jauniešiem draud krimināla atbildība ar brīvības atņemšanu uz laiku no 5 līdz 15 gadiem. Covid-19 laikā pārkāpumu skaits jauniešu vidū gan ir aptuveni tāds pats kā citus gadus, tomēr manītas arī jaunas tendences. Diemžēl tie nav tikai jaunieši no nelabvēlīgām ģimenēm vai ar kaut kādām citām problēmām. Tagad bieži tas starp, kuri ir dzīvi, aktīvi sociāli dzīvo un piedalās visos notikumos, sporta un tā tālāk. Tā vidējais vecums to narkomānu kļūst jaunāks. Nu, ļoti nepatīkami, ka tie ir jaunieši, pat nepilngadīgie. Tāpat vēl vairāki bija jaunieši aizvesti uz pārbaudi par lietošanu. Ir jau vairāki pozitīvi rezultāti. Likumsargi cer, ka turpmāk mīkstinot Covid-19 piesardzības pasākumus, jauniešiem radīsies iespēja enerģiju un idejas ieguldīt liederīgākās nodarbēs. Tam piekrīt un attīstīt hobijus vai strādāt vasaras darbus iesaka arī Ludzas novada bērnu un jauniešu centra vadītāja. Es zinu, ka ļoti daudzi fotografē. Nu, tas ir dažādi digitāli reiki, gan telefoni, gan vēl kaut kā var izmantot. Un, protams, mīsim ir tāda doma, ka mēs arī izsludinosim foto konkursu, aptaujot vecokus. Vecoki gatavi koč šudiņ laist uz pulceņiem, uz nodarbēbam, bet nu, pagaidām mēs ļoti pīsardzēgi tam visam. Ludzas novada bērnu un jauniešu centrā līdz šim tika īstenoti vairāk nekā 30 interešu pulciņu un jau drīzumā darbību atsāks jauniešu centras lietus sargs. Tagad nu, vat, no 13. maija soksīs sporta dejas atjaunosīs breiks, kas reāli. Ja? Nu, mēs uztaisāsim tādus grafikus, ka bērni tos grupas nesazitiksīs ar kādu pusstundas intervālu, lai tikai viena grupa būtu. Un arī bez kontakta nodarbības un viskai paredzācijam kā notiekumos. Turpmāk paredzēts jauniešus aktīvāk iesaistīt arī dažādās ārā aktivitātēs, piemēram pārgājienos un izstāžu veidošanā.